Re, viss ēters ir te! Ukraiņu cilvēku drosme ir apbrīnojama. To šajā pusotrā nedēļā šķiet esam sapratuši ne tikai mēs šeit Latvijā, bet tiešām visā pasaulē. Un par to arī saruna ar starptautiskās drošības pētnieku politikas zinātnes doktoru Mārtiņu Hiršu. Sveicināti, Mārtiņu! Sveiki! Mēs ļoti daudz šajā pusotrā nedēļā esam redzējuši video ar šādiem ļoti iedvesmojošiem ukraiņu cilvēkiem. Viņi kailām rokām stājas pretī tankiem, pretī apbruņotiem Krievu armijas karavīriem. Šī neizsīkstošā, ļoti, ļoti spīvā vēlme aizsargāt savu zemi līdz pēdējam. Teiksim, kā ir. Vai šis ir mainījis kargaitu? Noteikti, ja Putins ir pārreģinājies. Viņš ir pinocējis vai propagandai, ka Ukraina nav īsta valsts, ka pie varas ir vāja korumpēta fašīsta, ka neviens viņus neaizstāvēs. Un tā sākotnējā operācija, ko Kremlis mēģināja īstenot, bija ļoti tāda neatbilstoša realitāte. Ja vienkārši sūtīt iekšā vienības nelielā skaitā, mēģināt sasniegt Kijevu, ieņemt pilsētas lielākās, tur tā militāra loģika apakšā bija tāda, kad Ukraina vienkārši padosies. Un absolūti tas notiks tieši pretējais. Ukraina izrādījusi stīvāku pretstatību nekā jebkurš domājis. Turklāt arī paši Krievijas bruņotie spēki izrādījušies ir daudz vājāki nekā rietumu analītiķi un pati Krievija ir stāstījusi. Tie paši gaisa spēki, piemēram, kopumā mēs redzam pēdējā nedēļā pusotrā, ka Krievijas gaisa spēki nav spējīgi veikt sarežģītas operācijas. Atsevišķi uzlidojumi, jā, bet tā spēja salīdzinājums, ar ko amerikāņi spēja izdarīt, ko viņi darījuši, ko Krievi ir izdarīt, visiem gaisa spēkiem ir vienkārši nesalīdzināmi. Un tas ir no Baltijas drošības ļoti svarīgi. Ja mēs redzam, ka Krievis gaisa spēki ir reāli vāji, apmācīti, ka Ukraiņi ar daudz mazākiem spēkiem ir spējuši notriekt vairākas desmitas lidmašīnu vakardien, 8 lidaprātas notrieca. Tas parāda, ka pilnīgi citu to Krieviju, Krievis bruņotos spēkus nekā Krievi pati stāsta, nekā mēs rietumos arī esam redzējuši to. Tā kā, tas lielais viens aspekts ir Ukrainas aizstāvība, kas viennozīmīgi daudz spēcīgāk nekā Krievija to sagaidīja. Otrais arī Krievijas pašas vājums, kas viss ir pārsteidzis. Šī vājā Krievijas armijas apgāde, vai tas ir būtisks aspekts šajā kara gaitā? O, jā, noteikti. Noteikti esat arī stāstījuši iepriekšējos raidījumos par šo te kolonnu, kas ir 7 km gara ar Krievijas bruņu transportu uz ziemeļrietumiem no Kijevas, kas ir apstājusies, jo tur nav benzīna, tur nav ēdiena. 70 km tur ir simtiem dažādi Krievijas bruņojuma aprīkojuma vienības, lai tu apgādātu miera laikā ar benzīnu, tas prasītu dienas, nedēļas, konflikta laikā viņi tur iestrāguši ir. Un tur ir, pēc tam aplēsim, aptuveni 20% Krievijas bruņotās tehnikas iestrāgusi. Bet tie pašā laikā nevajag fokusēties tikai uz vienu pusi, ir arī frontes, kurās Krievija daudz veiksmīgāk iet. Dienvidos pie Krimas, uz Mariupoli un uz dienvidu rietumiem Krievija diezgan veiksmīgi veiks operācijas. Tas risks ļoti bieži ir tā vienkāršot. Ukraiņu uzvar, Krievija zaudē, dažās frontēs Ukraiņiem ir ļoti labi, citās tā. Diemžēl dienvidos Krievija pašlaika ir ar pārsvaru. Mēs ziņojam arī, ka teiksim, pēdējās dienas laikā ir ļoti cietušas Černihiva, Harkiva, arī daudz citas pilsētas. Vai jūs teiktu, kas ir teiksim, tie aspekti, kā apstādināt Krieviju? Jā, tas ir miljonu dolāru jautājums. Nevar apstādināt. Kremlis ievedis karaspēku, tur nav nekāda vienkārša risinājuma šajā brīdī. Kas notiek Ukrainā, tas pats notika Aleppo, Sīrijā pirms vairākiem gadiem. Tur Sīrijas armija ar Krievu karaspēku palīdzību bombardēja pilsētas, lai piespiestu kapitulēt šo pilsētu aizstāvjus. Brutāls, nežēlīgs karš, kurā, tiksim, iedomājieties, nav elektrība, nav ūdens, tas nozīmē, ka nav slimnīcas, nav arī pārtikas produktu, kas pāris dienām beigsies. Tas ir diezgan tāds necilvēcīgs, nežēlīgs karš, ko Krievi veica Ukrainā. Ukraiņa sagar mēģina visiem iespējamiem spēkiem pretoties tam, kā vien var un tas, ko rietumi dara. Gan ar sankcijām, gan Ukraiņas bruņošanu, gan rekur Britiem paziņojums, kad ir plāns, kā mēģināt atbalstīt Ukrainas aizsardzību. Viņi mēģina palielināt šīs izmaksas Krievijai par šo te nežēlīgo kardarbību. Visu, ko vien var, līdz militāram karam ar Krieviju. Rietumi mēģina pat labam darīt attiecībās ar Ukrainu, atbalstot ar Krieviju, mēģinot Krieviju sodīt par šo te agresiju nežēlīgo. Krievija izvērš ļoti tādu intensīvu informācijas karu 15 gadu cietumā par nepareizu informācijas par paušanu par Ukrainas karu. Tiek slēgti sociālie tīkli, lielie mediji, tiek slēgti neatkarīgie mediji pašā Krievijā. Vai Krievijas cilvēkiem būs iespēja, vai viņi atradīs veidu, kā piekļūt šai
objektīvajai informācijai par to, kas notiek Ukrainā? Nu, diemžēl jau lielākā daļa Krievijas iedzīvotāju vēl pirms šiem notikumiem dzīvoja Kremļa mediju ietekmu sfērā un piekrīt Kremļa stāstiem par Putinu, par pasauli, par NATO. Šie cilvēki neatrīst uz rietumu stāstus. Tie, kuri bija kaut kur pa vidu starp rietumiem un Krieviju, pat ja Kremlis pilnībā nobloķēja Dožģi un citus opcijas medijus, internetu piekļuvi, tad šie cilvēki atradīs veidus, kā dabūt informāciju neatkarīgi. Mūsdienās tās iespējas tehnoloģiski izkļūt no Kremļa online cenzūras ir daudz lielākas. Ir dažādi šie te VPN servisi, kas ļauj pieslēgties internetam, kad Kremlis neredz, ko tu patērē, dažādi drošie čata aplikācijas, kur arī Kremlis neredz, ar ko tu sarakstījies, kas informāciju, ko tu patērē. Tā kā ir dažādi veidi mūsdienās, kā var to apiet. Tas, ko mēs vēl redzam, kad mēs esam redzējuši par Krievijas hibrīdu karu, informācijas karu pēdējos 6 gadus, tas ir absolūti neveiksmīgs bijis šajā reizē. Šoreiz Ukraiņi ir tie, kuri uzvar. 14. Gadā viennozīmīgi Kremļa stāsti viņi dominēja. Tagad Ukrainas stāsti, Ukraina šie te gan video, kā viņi iznīcina aprīkojumi, gan šie te bombardēšanas video, gan viss tas, ko teiksim, Ukrainas puse vēlas paziņot rietumiem. Tas ir tas, kas sasniedz rietumu medijus un arī pārējo pasauli. Šī gadījumā Kremlis informācijas karu ir zaudējis starptautiski viennozīmīgi. Bet viņi ņēmis šo vērā un varbūt mainīs savu taktiku? Kremlis var mēģināt, informācijas karu viņš jau ir zaudējis, tu vairs nevar to stāstu, kā šis konflikts ir sācies, jauns fabricēt. Tas, ko Kremlis mēģina darīt, ir ar šiem stāstiem, kad ir kur šis humanitārs koridors, piemēram, kad Krievija mēģina samazināt šo civilizētu zaudējumus, ka Kremlis mēģina diplomātiskā ceļā kaut kur izsināt tiekās ar Ukraiņiem, tagad bija šis Izraels premjers Maskavā un tagad rietumiem aizbraucis, ka Kremlis jau negrib šo karu, bet ir kur Ukraiņi ir tie, kas turpina, Kremlis mēģina diplomātiskajiem ceļiem atrisināt kaut kādā veidā to, tas ir tas Kremļa stāsts, kā viņi mēģinās pagriezt to starptautiski priekš šaviem iedzīvotājiem. Tas nav karš priekš tiem cilvēkiem, kas dzīvo Krievijā. Daļa nezina vēl ar vienu, daļa runā par šo spēcoperāciju, kas ļoti filigrāna. Tur, kad Krievija bombardēta pilsētu civiliedzīvotājus, Kremļa medijos tas vispār neparādās. Tā ir pilnīgi cita pasaule, ko redz Krievijas iedzīvotāji Kremļa televīzijā. Pienāk ziņas par to, ka tāds, gan jāsaka, starptautiski neapstiprināts vairāk ukraiņu ziņas par to, ka, piemēram, Krievijas aizsardzības ministrija ir devusi rīkojumu karavīriem, kas piedalās uzbrukumā Ukrainā, atņemt personu apliecinošus dokumentus un izvērtē iespēju kritušos apglabāt brāļu kapos Baltkrievijā. Ukraiņu rīcībā esot nonācis dokuments ar prasību visīsākajā laikā nokārtot kritušo līķu izvešanu, to veicot slepus naktī. Droši vien šāda informācija Krievijas cilvēku rīcība arī nenonāks. Vai šī dezinformācija turpināsies vēl ilgi, arī pēc iespējamām kara beigām? Par kritušajiem informāciju nevar nenonākt Krievijas iedzīvotāju vidū. Viens aspekts bija, kas bija pēc 17. Gada kara Ukrainā, ka sāk parādīties masveida kapi, piemēram, tepšā Pleskavā, no kurienes karavīri bija devušies uz Austrumu Ukrainu, un to nevar noslēpt. Vietie cilvēki redz, ka parādās nevis viena, nevis desmit simtiem kapu kopiņas jaunas. Tas pats, ja vienkārši šlēpja šos upuru līķus, mātes, ģimenes, viņam ir kaut kāds konteksts saviem bērniem, kas ir šajās bruņotajās spēkos, jo šīs konteksts nebūs. Cilvēki nav pilnīgi absolūti dumji. Viņi saprot, ja tā kā tas cilvēks, tas tavs dēls, kas ir karojis armijā, ja viņš te neraksta nedēļu, mēnesi, ka kaut kas ir noticis. Un pēc 14. Gada tad bija tas lielais risks, tā cerība, kad karavīru mātes izgāja protestēt Krievijā, kad draudošas sievietes ar bērnu bildēm, tad arī Krievijas pēcdienās tie ar piesardzību ar viņām apgājās, jo ja tu sit raudošu māti, tas nav labs imidžs, ko tu vēlies nodot plašākai sabiedrībai. Parasti protestētāji tā ir viena lieta, bet karavīru mātes, kas ir tiešām sagrautas no tā, kad Krievi bija gan 14. Gadā, gan tagad, būs tieši tas pats simtiem tūkstošiem Krievu upuru. Tas ir tas brīdis, kad mēs varam skatīties, kad Krievijā šie protesti varētu būt, kad Kremlī grūtāk tikt ar to galā ir. Mēs redzam šos protestus arī Krievijas pilsētās ļoti daudz aizturēto. Vai Krievijas sabiedrība? Es varbūt tā ļoti vienkārši pajautāšu, neatmodīsies. Tiešām? Tas nav par atmošanos. Krievijas sabiedrība vispār nemaz. Kremlis sistemātiski 20 gadus ir nīcinājis visu opozīciju. Ja tu biji pret Putinu, tu esi vai cietumā, vai miris, vai izsūtīts. Krievijā nav nekāda reāla opozīcija palikusi vairāk. Tas ir viens. Otrs ir tas, ka rietumu sankcijas ir ieviestas lielākas nekā neviena valsti pēdējos pārdesmit gados. Bet, ja mēs skatāmies uz vēsturi, sankcijas nekad nav novedušas pie straujas režīma maiņas.
Tas, ko Kremlis saka, kad Krievija nav vainīga, rekur ļaunie rietumi, viņi jau sen gribēja mūs izčakarēt, tagad tie ļaunie rietumi visus mūs čakarē pa lielam. Viņi tagad mums neļauj mierīgi tur maksāt par pirkumiem, neļauj mierīgi tur strādāt uzņēmumiem, nu rietumi pie visa vainīga, nevis Kremļa ārpolitika. Un tas ir tas, ko daudz cilvēku dzird, un tas ir tas, ko daudz cilvēku Krievijā kam ir noticis, ne visi, bet daudzi. Nu tā cerība, ka tagad pēkšņi strauji iznavusies Krievijas iedzīvotājiem izdarīt to, kas nav sanācis pēdējos 20 gadus, jo protesti ir bijuši atkal un atkal. Tagad drošības iestādes spēcīgākas nekā jebkad, opozīcija vājāka nekā kad tā cerība, ka būs strauji plaši protesti, kas gāzīs Putina režīmu, nu tā, diemžēl, visdrīzākais nebūs. Paldies jums par sarunu. Man sarunas partners bija starptautiskās drošības pētnieks Mārtiņš Hiršs.